Re! Viss ēters ir te! Pēc nogurdinošās pandēmijas un tās stingrajiem ierobežojumiem šogad varējām uzelpot mierīgāk, notika COVID-19 pandēmijas lūzums. Jau gada sākumā ļoti agresīvu un veselībai ārkārtīgi bīstamu COVID-19 variantu nomainīja ievērojami lipīgāks, taču vakcinētiem cilvēkiem lielākoties vieglāk pārciešams slimības variants. Par to plašāk stāsta Zanda Uzolbaloti. Pēc ilgajiem ierobežojumiem un pārslogotajām slimnīcām, kas vēl gada sākumā cīnījās par Covid pacientu dzīvību, ziņa par vēl lipīgāku Covid varianta parādīšanos bija satraucoša. Taču tieši jaunais Omikrona variants Covid pandēmiju pavērsa virzienā, kas ļāva pamazām atcelt stingros ierobežojumus. Šis gads bija lūzuma gads, nu, kāda pozitīva izpratne, un tieši Omikrona dēļ. Visprecīzāk slimības izplatība parāda notekūdeņu monitorings. Notekūdeņi nemelo, tie norāda, cik plaša ir vīrusa izplatība un kādi vīrusa varianti izplatās. Svarīgākais novērojums gadu mijā starp 21. Gada pašām beigām un 22. Gada pirmajiem mēnešiem mēs redzējām ļoti strauju dažādu SARS-CoV-2 vīrusa apakšu variantu nomaiņu. Šī līkne parāda Covid izplatību notekūdeņos kopš pērnā gada vidū sākts to monitorings. Līknē redzams, ka tieši šī gada janvārī saslimušo skaits sāka strauji pieaugt, februārī sasniedzot virsotni. Un ļaujot secināt, ka tobrīd uz 100 000 iedzīvotāju ar Covidu bija inficējušies vairāk par 7 000. Taču jau tobrīd lielākā daļa sasirgušo bija inficēti ar Omikronu variantu. Tieši Omikrons tam veidojot arvien jaunus apakštipus dominējo projām visā pasaulē. Un tomēr, lai gan tas ir vieglāks par iepriekšējiem Covid variantiem, tas joprojām paņem vairāk dzīvību nekā citi respiratoro saslimšanu izraisītāji. Ja pagājušā gada letālo gadījumu procents bija 1,7, tātad gandrīz kā divi cilvēki no 100 saslimušiem bija miruši pagājušā gada. Tad šogad šis procents samazinājums līdz 0,2%. Diemžēl vēl tā kā nevaram secināt, ka Covid nav tik nozīmīgs kā citas infekcijas slimības, jo joprojām katru dienu mēs redzam, ka viens vai divi pacienti mirst no šīs pacienta ar Covidu mirst. Ja? Mēs nekad nebijam redzējuši tik lielus ciprus ar gripu, ar citam respiratoram saslimšanu. Arī šobrīd notekūdeņu monitorings norāda uz strauju inficēšanās gadījumu palielināšanos. Labā ziņa – slimnīcās COVID-19 pacientu skaits tiek uzskatīts par salīdzinoši zemu, tāpēc izsargāšanās no inficēšanās atstāta iedzīvotāju pašu ziņā. Ja mēs skatāmies no laboratorija puses, no zinātnes puses, mums jābūt modriem un jāseko līdz tām attīstības tendencēm. Ja sabiedrībā mēs sakam, ka ir relatīvs miera periods, tad mums jābūt modriem, jāseko, kādas izmaiņas notiek. Zandozo Balodi Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.